Šajā gada pēdējā Bībeles stundā mēs esam nonākuši līdz tādai vietai, kas ir gluži kā turpinājums tai sarunai, kura ierakstā netaps dzirdama, bet kuru mēs visi jau tā kā tādu ievadu dzirdējam, jo nākamā tēma ir nosaukta ar tādu virsrakstu apzīmēta Grieķi meklē Jēzu. Un šī ir tāda, man vienmēr ir bijis tā lasīt ļoti interesanti, un tai pašā laikā nekad es neesmu dabūjis skaidru atbildi, kāpēc Jānis to tur ir ielicis. Jo viss iesāks ar to, ka ir kādi ļaudis, kaut kādi grieķi, kas meklē Jēzu redzēt, un tad viņus atved pie Jēzus, un pēkšņi Jēzus sāk kaut ko tādu runāt, ka par visiem grieķiem tiek aizmirsts, un vairs nekas netiek pieminēts, ka tur tādi maz bijuši, un līdz ar to nav skaidrs, kāpēc viņi sākumā pieminēti. Bet varbūt mūsu arī šī vakara tā ievads, tā mūsu saruna, kas ir bijusi pirms tam, arī kaut kādā mērā varbūt, ka ļauj mums vieglāk saprast. Jo kādreiz ir tā, ka arī pie mums tā gadās, ka mēs kaut ko gribam varbūt līdz galam tā kā izstāstīt, bet iesākam stāstīt un nepabeidzam, bet mums liekas, ka tas viss ir pārējiem skaidrs. Ka kaut kas, kāpēc mēs esam to vai citu pieminējuši. Un acīm redzot, šeit arī Jānim bija noteikti skaidrs, kāpēc viņš tā kā pieminēja tos grieķus, varbūt neizstāstīja to stāstu līdz galam ar viņiem, bet viņam taču palika skaidrs, viņam likās, ka viņš ir visu pateicis. Tikai mums paliek kā tāda liela jautājuma zīme. Mēs iesākam, tie grieķi ir pieminēti, viņi atnāk, tālāk nekas par to nav teikts. Bet tālākais varbūt ir vienkārši tas, kas brīnumainā kārtā notika. Labi, lasīsim. Starp tiem, kas bija atnākuši uz svētkiem, lai pielūgtu Dievu, bija arī kādi grieķi. Tie nāca pie Filipa, kas bija no Betsaidas Galilejā, un lūdz viņu: Kungs, mēs gribam redzēt Jēzu. Filips nāca un pateica to Andrejam, un Andrejs un Filips pateica Jēzum. Bet Jēzus tiem atbildēja: Ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiks pagodināts. Patiesi, patiesi, es jums saku, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tas nes daudz augļu. Kas mīl savu dzīvību, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību šajā pasaulē nīst, tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Kas man kalpo, lai seko man, un kur esmu es, tur būs arī mans kalps. Kas man kalpos, to mans tēvs godās. Tātad mēs redzam no viss tā notikuma, kā mēs pagājušajā reizē arī tur apstājāmies, ka visa tauta ir sacelta kājās, kā mēs to lasām, visa Jeruzāleme. Citos evaņģēlijos mēs lasām, ka kādi tur pa logiem izliekušies, vaicā, kas tad te tagad notiek, kas tur ir. Un tur, kas tas ir, ko jūs tur sveicat, un tie ļaudis, kas pirms tam ir saukuši Oziāna Dāvida dēlam, Izraēla ķēniņš, nāk tā kunga vārdā un tā tālāk. Viņi pēkšņi pasaka tā: tas ir pravietis Jēzus no Nācaretes. Patiesībā ir tā drusku jocīgi, vai ne? Tas būtu uzreiz tā kā sakautrēšanās, tā kā apmulsums. Sveic viņu kā ķēniņu, tas ir tas, kas nāk pār viņu lūpām, un pēkšņi jautā: pagaid, kas viņš tāds ir vispār? Un tā viņi pasaka: pravietis Jēzus no Nācaretes. Es nezinu, ar ko to varētu salīdzināt, bet man nāk galvā, kā parasti varbūt ne tie labākie salīdzinājumi, bet ja piemēram tagad
mums pirmais atjaunotās Latvijas prezidents bija Guntis Ulmanis. Un tagad viss sveikt viņu kā prezidentātu, un kāds pēc, un kas viņš tāds ir, tad pateiktu, viņš ir Rīgas mūžu direktors. Nu, viņš bija kādu laiku Rīgas mūžu direktors, jā. Nu, kaut kā tas tā diezgan tāda cieta piezemēšanās, jāteic tā. Nu, labi, bet tas pūlis ir liels, un mēs redzam, nu, cik tie cilvēki ir nestabili visā tajā, bet tai brīdī Dieva gars viņus nes, viņi pasaka to, ko viņi paši nobīst, un Jāņa evaņģēlijā jau nav retums, ka cilvēks pasaka kaut ko tādu, no kā viņš pats pēc tam samulst un nobīstas. Kur bija tas raksturīgais gadījums? Kurš atceras? Pavisam nesen. 11. janvārī. Marta, nu jā, arī tagad es zinu, ka visu, ko tu lūgsi no Dieva, viņš jau dos. Nu, ko tu tagad lūgsi? Nu tiešām, nu tā. Tagad visā šajā pūlī ir kādi ļaudis, par kuriem, absolūti nebija nekāda runa, un arī tālāk nav nekāda runa. Grieķi. Kādi grieķi. Viņi grib redzēt. Viņi grib kaut kā, Jēzus tur ir iekšā kaut kādā, varbūt ir, Jēzus ir iegājis tajā templī, tai svētajā vietā, pat viņš ir izzinis ārā visus, tos tirgotājus, naudas miejus, kā mēs to lasām citos evaņģēlijos pie Jāņa, tas nav pieminēts, viņš ir iegājis iekšā tai tempļa tajā jūdu daļā, bet tur ir kādi, kas ir sākuši ticēt Dievam, kas tur tā kā nedrīkst nemaz iet iekšā. Viņi nevar pa to bariņu tur iespraukties tajā jūdu daļā, un varbūt tāpēc viņi meklē kādu, kurš varētu, un tā kā viņi pat varbūt nerunāt, varbūt pat ne tā kā priekšā stādīt, bet redzēt. Viņu redzēt. Mēs zinām, ka kādreiz tas ir beidzies ļoti brīnumaini. Lūkas evaņģēlijā. Jēzus gāja cauri Jērikai. Un bija viens vīrs, kas gribēja viņu redzēt. Un tas bija virsmuitnieks Caķejs, jeb Zakhajs, kā mums tagad viņu sauc. Un, lai Jēzu redzētu, viņš jau zināja visas tās, kā saka, galvenās pilsētas maģistrāles, pa kuram tur iet, un arī apkārtceliņus. Viņš apmēram tā kā kontrabandistus ķerdams aizskrien priekšā un uzrāpjas tajā vīģis kokā, sikamorē, tajā, ko mums tulkots kā vīģis koks. Uzrāpjas, jo viņš mazs bija no auguma, lai viņš varētu Jēzu redzēt. Un Jēzus iet, un viņš pasaka, Saķēj, kāp zemē. Man pie tevis šodien jāiet un jābūt ciemos. Un no tā izvērš viens brīnišķīgs notikums. Šeit atkal ir kādi, kas grib Jēzu redzēt, viņi pat nav kāds Saķējs, kas bija jūds tomēr taču. Lai arī apostāts, jeb atkritējs, tā kā no farizēju viedokļa skatoties, sadarbonis ar romiešiem un tur grēcinieks un muitnieks, un muitnieks ir grēcinieks ir pielīdzināms muitniekam un tā tālāk. Viņi ir viena kategorija. Jēzus ar to nenoliedz. Viņš saka, un ja tavs brālis tad tev neklausa draudzēji, tad tur ir tādu par pagānu un muitnieku. Viņš to muitnieku pielīdzina kā pie pagānu. Bet tagad ir divi pagāni, tiešām divi pagāni. Viņi arī grib Jēzu redzēt. Un pirmajā brīdī mums var šķist, ka nekas brīnišķīgs kā Saķēja gadījumā no tā neizvēršas. Bet tagad iedomāsimies. Jānis dzīvo Efezā. Tad raksta šo evaņģēliju. Viņš neraksta, viņš viņu diktē, viņš runā un kāds pieraksta. Un viņš pieraksta šo evaņģēliju
notikums, kas notika ar Jēzu, kas runāja tikai arameiski, un visi mācekļi savā starpā runāja arameiski. Viņš vēst viņu grieķu valodā. Nekādā citā. Grieķu. Ir daudz pētījumu par Jāņa evaņģēliju, tur tādu to noskaņu, kādā valodā, tā doma, tā primitīvā sākumā bija, kā viņi jau visi bija arameiski runāja tie jūdi, kas bija, tā laika, tai kopvalodā kaut kādā aramejiešu, sīriešu, aramejiešu, kāda, viņi tur bija. Un tad droši vien, ka sākumā viņi rakstīja priekš savējiem tajā aramejiešu valodā. Un Jāņa evaņģēlijā un arī Mateja evaņģēlijā ir daudz tādas lietas, ko var saprast tikai tiešām ļoti dziļi jūdaismā un vispār jūdu ticībā iegremdēt ļaudis. Bet tomēr pētnieki ir nonākuši vismaz attiecībā uz Jāņa evaņģēliju, ka viņam nav bijis kaut kāds, ka tas nav tulkojums. Ka nav bijis, ka Jāņa evaņģēlijs uzrakstīts arameiski, un pēc tam kāds ir iztulkojis. Nē, viņš ir rakstīts uzreiz grieķu valodā, un tas ir, ja tā varētu teikt, ideju tulkojums, bet domas tulkojums uzreiz jau grieķu valodā. Kāpēc grieķu? Tāpēc, ka šajā tautā, tad, kad Jānis rakstīja, bija durvis tik plaši atvērušās, kur pie izraēliešiem, pie jūdiem viņas bija aizvērušās. Tas durvis. Evaņģēlijam. Un iesākas viss ar kaut ko, ka ir kādi grieķi, kas meklē Jēzu redzēt. Ja nebūtu vēl un vēl šādu grieķu, kas pēc tam nevairs redzēt, bet dzirdēt, jo redzēt jau vairs nevar. Bet kas grib dzirdēt, kuru sirdis deg, kur ir sākuši ticēt no sākuma, tie bija gluži kā šie te daži grieķi, kas atnākuši uz svētkiem, jo viņi jau nebija kaut kādi pagāni, kas Zevu pielūdza, vai tur, tur Artemīdu, un tad pie viena atnāk paskatīties uz ebreju, uz jūdu reliģiju. Pieplusot viņu klāt pie savu pagānu panteonu. Nē, tie bija no klaida jūdu sinagogām, tie, kas bija, kā mēs to apustuļu darbos lasām, dievbijīgie. Kur ir divas kategorijas, jūdi un dievbijīgie sinagogā. Kā tas sāk, jūdi un dievbijīgie? Tā ko tā jūdi nav dievbijīgi? Ne, tie jūdi ir īstenie sinagogas locekļi. Bet tie dievbijīgie, tie vēl ir, tie pagāni, kas tic, kas nāk, kas lūdz, bet viņi vēl nav apgraizīti, viņi vēl nav jūdaismi pieņēmuši, jo tas bija ļoti, ļoti, ļoti komplicēti un sarežģīti. Bet viņi jau ticēja. Viņi jau zināja kaut ko par evaņģēliju, viņi pazina Dievu, viņi zināja rakstus, viņi klausījās rakstu skaidrošanu, kā jūdu rabīni sinagogā to skaidroja. Un viņiem jau bija tas tempļa lielais priekšpagalms, kas bija zem klājas debesis, par kuru Jēzus saka, mans nams, saka tas kungs, tok nosaukts par lūgšanu namu visām tautām. Bet Jēzus saka, bet jūs to esat padarījuši par laupītāju midzeni, par slepkavu bedri, otrajā reizē viņš saka. Vēl skarbāk. Tātad, tā bija tāda lieta, kur varēja nākt šie no pagāniem ticīgie. Un grieķiem tik ļoti tās sirdis bija atvērušās šiem helenizētiem. Un mēs to redzam arī, kā faktiski jau kristīgās ticības tajā izplatīšanā sākumā ļoti liela nozīme ir tam, ka tiem grieķiem bija tās sirdis un prāti atvērušies. Ka viņi nāca šeit no sākuma, ka viņi grib redzēt, pēc tam viņi gribēja dzirdēt. Un viņu valodā to rakstīja, jo,
jūdi jau prata ar to grieķu valodu, tā, pietiekamā apjomā. Es atceros viens savas mammas draudzenes tēvu, viņš arī mēģināja, viņš bija tāds abrašs, kārtīgs ebrejs, sagādnieks. Ja. Jo viņi prata to. Un tad viņš latviski teica, ko mēs būsim darīsim? Što мы будем делать? Viņš iztulko uz latviešu valodu, un tā viņš runā latviski. Apmēram tā arī, tā runāja apostols Pēters, apmēram viņš runāja grieķiski šādā veidā, ja. Tā viņa valoda, kas ir Marka evaņģēlijā, ir tāda ļoti, tā kā ar Google tulkotāju, tā kā iztulkota vēl tādā sliktā versijā, drusciņ tādā, jā. Tā kā viņi rakstīja grieķiski evaņģēlijas, apostoli un evaņģēlisti. Un es domāju, tāpēc Jānis te arī tā kā sēdēdams starp mācekļiem Efezā, kur lielais vairums no viņiem droši vien bija grieķi, kas grib būt līdzdalīgi pie tās žēlastības, kas caur Kristu ir apsolīta visām tautām. Un viņi tā kā deg dzirdēt un grib, lai Jānis stāsta, lai to pierakstītu nākamajām paudzēm, lai tas nepazustu. Cik svarīgi, ka evaņģēlija tik pierakstīta. Un te Jānis atceras to epizodi. Bija daži grieķi atnākuši, un tad pestītājs sāk kaut ko tik ļoti svarīgu runāt, ka balss no debesīm atskanēja. Jā, protams, būtu labāk, ja viņš par tiem grieķiem tur izstāstītu līdz galam, ko viņš bija domājis, bet viņš tā arī neizstāsta. Bet kaut ko tas liecina, ka viņš viņus pieminē. Tā kā tās ir tādas pārdomas, domājot par Jāņa evaņģēliju, ka viņš jau sākotnēji Jānis, vai viņš pats runāja grieķiski, droši vien jau runāja grieķiski, un kāds pierakstīja, tie bija viņa mācekļi, bet viņš runāja par lietām, kas arī ļoti izglītotiem jūdiem likās ārkārtīgi dziļas un nozīmes pilnas. Un savā ziņā Jāņa evaņģēlijs ir gandrīz vai viss tāds, kopā ar Mateju tas jūdaiskākais, pēc teoloģijas savas, pēc tā veida savu. Jā, jo gan Mateja evaņģēlijā, gan Jāņa evaņģēlijā visvairāk ir vecās derības rakstu citātu. Lūks un Marka tā kā mazāk, jā. Tātad tie grieķi, kas atnāk, mēs redzam, viņi atrod Filipu, un Filips atnāk un saka Andrejam, un Andrejs un Filips nāk un pasaka Jēzum. Mēs jau redzam, ka Andrejs un Filips tie var tādi, grieķu vārdi vien ir, tie jau nav jūdu vārdi. Tie jau bija kaut kādi no helenizētajiem jūdiem, tur ar tiem vārdiem tā bija, kā bija. Mēs jau zinām, padomu laikā jau var bija. Mihail Borisovičs, kurš palika pēc padomu savienības sabrukuma par Mojša Barukoviču. Tātad tie vārdi, viņi bija tā kā iedoti pēc pases, tā kā lai kultūrā labāk iekļautos. Bet viņi pašai šiem vārdiem redzēja tos savus ebreju vārdus. Tas bija ļoti tipiski tam, padomu laikam, un tas bija ļoti tipiski arī tam antīkajam laikam, ka, tu varēji iekļauties tajā sabiedrībā, tu varēji iegūt izglītību, tu varēji veidot, savus darījumus, daudz vieglāk, ja tu biji tā kā, drusku savējais, lai arī drusku citādi degumu. Bet pēc vārda tu biji savējais. Ja? Un bija vieglāk veidot. Vieglāk bija arī veidot, jo tie pārējie, tie savējie tev pazina pēc deguna, tie svešie tev pieņem pēc vārda. Un tas bija tā kā uz abām pusēm spēlēja.
Un tas ir izdzīvošanas stratēģija jūdu tautai. Laba izdzīvošanas stratēģija tiešām. Un veiksmīgi. Un šeit mēs redzam, ka tieši tie, kas jau ir tādi, droši vien arī pēc kaut kādām ārējām pazīmēm redzami, tā kā tādi radniecīgāki helēņiem, vai tas ir ar drusku ģērbšanās, vai vēl kaut kas grūti pateikt, ja, jo tās jau ir tādas smalkas lietas, ko tikai dzīvojot var īsti pateikt. Piemēram, ja mēs gribētu kaut kādu, pie kāda vērsties, kaut kur austrumos, uz kaut kur Krievijā. Piemēram, tie krievi ļoti labi uzreiz atkož, viņš saka, tu neesi no Krievijas, Latvijas un Baltijas krievs. Viņiem pat ir grūti iešmaukt Ermitāžā ar lēto biļeti, jo ārzemniekiem tirgo dārgo biļeti un vietējiem krieviem lēto biļeti. Un ļoti daudzus, tas ir jau tagad mūsdienās, ja, no Baltijas atbraukušos krievus, vienu otru negrib nemaz laist iekšā tā kā ar to lēto biļeti. Saka, pēciet dārgo, jo jūs nesat, parādiet savu pasi. Tātad, ja mēs, teiksim, aizbraukt uz Krieviju, pie kāda mēs vērstos, vai pie tāda tipiska Krievijas krieva, vai tāda, kas drusku kā rietumnieciskāks. Mēs tā kā vērstos droši vien pie tāda, un tur ir tādas pazīmes, ko mēs tāds pazīmi kopums, ko mēs uzreiz pat varbūt, nevarētu izstāstīt, kāpēc mēs tieši pie šī cilvēka gājām, vai kā. Bet ir kaut kāds pazīmi kopums, kas tā kā, viņš strādā savā veselumā, varētu teikt tā. Un, kad tu redzi jau, ka tas ir kaut kāds jau, tur Krievijā taču arī visādi tur Ričārdu un Anģelikas un viss kaut kas, jā, tāda un tāda ļaudis, jā, kas ir ar Eiropas vārdiem un ar tādu skatījumu, jau vecāki ir devuši tādu vārdu jau, un līdzīga situācija bija tajā laikā, ļoti, ļoti, ļoti šī ziņā līdzīga. Un, tie grieķi tur ir atraduši, viņi nosākuma Filipu, Filips ar Andreju tādi divi raugi, tagad vest tur tos svešinieks pie Jēzus, un tur jau tā kā daudz grib redzēt, bet viņi veda pie Jēzus, bet Jēzus tālāk itin kā pat nemaz ar tiem, vairs par tiem grieķiem nav runa nekāda. Tikai Jānis izstāsta to epizodu diezgan detalizēti. Bet viņam ir iekritis, ka šis notikums, kā šie grieķi ir atvesti pie Jēzus, pēkšņi iesāk kādu neparastu runu. Redziet, citos evaņģēlijos mēs zinām, ka Jēzus ciešanu stāsti iesākas, kad viņš, būdams vēl Filipa Cēzarejā, tālu no Jeruzalemes, sāk runāt par to, kā cilvēka dēlam būs jācieš. Un mēs lasām tīpaši pie Lūkas. Tur ir, es to izlasīšu. Jo tur ir tik ļoti tas izteiksmīgi. Tā. Nav Lūkas evaņģēlija komentārs plauktā elite, kaut kur tur augšējā plauktā zaļais. Jā. No kur līdz kuram pantam viņš ir? Nē, no kura? No 9? 9,51. Vat es to pantu gribēju, to 51. Jā.
Tātad 9. nodaļā tas ir viena no vairākas vietas ir, es uzreiz tagad neatceros, kurš tieši pants, kur viņš saka, un viņš stāstīja, ka cilvēku dēlam būs daudz jācieš, jātop nodotam, un arī tautas vecai un augsto priesteri nodotam, un ar pagānu rokām sistam, un būs augšām celties. Un tur ir vienā no tām reizēm ir piebilde, bet tas vārds viņiem bija tumšs. Viņi to nesaprata, un viņi to nevarēja aptvert. Un mēs lasām, piemēram, Lūkas evaņģēlijā 9. nodaļā, viņš saka, cilvēku dēlam būs daudz jācieš, 22. pants, jātiek veci un virspriesteri un raksturmācēji atmestam un nonāvētam, un 3. dienā tam būs augšām celties. Tad viņš tiem sacīja, ja kāds grib man sekot, tas lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu un ikdienas seko man, jo kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs, un kas savu dzīvību manis dēļ zaudēs, tas to izglābs. Kāds iegūms cilvēkam, ka viņš iemanto visu pasauli, bet sevi pašu pazudina vai nodara sev ļaunumu. Kas būs kaunējies manis un manu vārdu dēļ, tā dēļ kaunēsies cilvēka dēls, kad viņš nāks savā un sava tēva un svēto eņģeļu godībā. Lūk, un tālāk seko apskaidrošana kalnā. Šeit, pēc tikšanās ar grieķiem, Jēzus teksts ir ļoti līdzīgs. Kas savu dzīvību šai pasaulē neienīst, tad tas to zaudēs. Kas mīl savu dzīvību, tas to zaudēs. Kas savu dzīvi šai pasaulē nīst, tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Tālāk pie lūgsmes slavu apskaidrošana kalnā. Tas ir notikums, kas visos evaņģēlijos izņemot Jāņu. Un tur ir balss no debesīm. Šis ir mans mīļais dēls. To klausiet. Šeit arī atskan balss no debesīm mazliet vēlāk. Izlasīsim tad nākamās perikopas sākumu. Tagad, Jēzus saka, tagad man vēzeli ir satraukta, satriekta. Ko lai es saku? Tēvs glāb man no šīs stundas dēļ es taču esmu nācis. Tēvs pagodina savu vārdu. Tad atskanēja balss no debesīm. Es to esmu pagodinājis un pagodināšu atkal. Acīm redzot, Jānis ir izvēlējies tieši šeit tā ļoti tieši iesākt šo te Jēzus ciešanu tēmu. Varbūt tāpēc, ka iepriekš mācekļi gan to dzirdēja, bet nevarēja to saprast, nevarēja to aptvert, bet šeit tas bija tik tuvu, ka varbūt Jānim tas ir tā ļoti palicis atmiņā un saslēdzies kopā ar nākamajiem notikumiem. Grūti pateikt, bet varbūt arī tāpēc, ka citi jau tur bija pieminējuši vairāk kārtēju šādu Jēzus runu, un šo epizodi, kas bija tieši jau Jeruzālemē, jau dažas dienas pirms šī notikuma, to nebija vairs pieminējuši. Jānis nolēma šo te pieminēt, jo atskanēja, lai arī neskaidra, bet Jāņa pārliecībā ļoti skaidra, bet daudziem neskaidra balss no debesīm. Gluži tāpat kā apskaidrošanas kalnā, tikai tur bija daži liecinieki, bet šeit bija liecinieki vesels pulks. Un kā šī balss atskanēja, bet ļaužu izpratne par to arī nebija. Ļaužu pūlis, kas tur stāvēja un bija to dzirdējuši, sacīja, tas bija pērkons, citi teica, uz viņu runājis eņģelis. Tāda ļoti neskaidra. Bet tātad šeit ir šī Jēzus atraidīšanas, viņa ciešana tēma, kas iesāks uzreiz ar to, ka
Andrejs un Filips nāk un saka, tur ir kādi grieķi, rabī, kas grib tev redzēt. Un tālāk mēs tā tad lasām. Bet Jēzus tiem atbildēja, ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiks pagodināts. Un te ir vēl viena Jāņa atšķirība no sinoptiskiem evaņģēlijiem. Sinoptiskajos evaņģēlijos evaņģēlisti, apustuļi ir vairāk atcerējušies šo ļoti skaidro stāstu, ko viņi varbūt nesaprat, nevarēja uzņemt, ka cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Ka viņš tiks atmests un vecai viņu nodos un krustā sitīs. Šeit šī tēma ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiks pagodināts. Tai pašā laikā viņš saka, mana dvēsele ir satriekta. Ko lai saka tēvs? Atvestī man no šīs stundas, jo šīs stundas saturs ir ciešanas, bet viņš runā kā par pagodinājumu. Ļoti neparasta runa. Jānis ir spējis paturēt ļoti sarežģītu teoloģiski arī Jēzus izteikumu, paturēt prātā un atcerēties. Jo, redziet, tas ir ļoti svarīgi, ja mēs kaut ko dzirdam. Mēs paturam atmiņā, kaut ko nepaturam. Mūsu atmiņa vienmēr ļoti selektīva ir. Un daudz grūtāk ir paturēt atmiņā to, ko mēs neesam sapratuši. Visvieglāk man šķiet ir paturēt atmiņā to, ko mēs tajā brīdī esam apjautuši jaunu, pilnīgi negaidītu. Iemācījušies kaut ko tādu, kas pilnīgi ir bijis mums ar lielu tādu atklāsmi un pat satricinājumu. Tādus brīžus mēs vislabāk atceramies, vai ne? Es domāju, ja kaut ko, piemēram, baznīcā atceras no mācītājas prediķi kaut ko, varbūt tādas ir kaut kādas kopējas lietas, kas arī daudzreiz atkārtos, kas ir viegli saprotams, un tad tādas, kas tajā brīdī nāk uz kā atklāsmi, kā apjausmi, ka tu esi kaut ko sapratis jaunu, ko tu iepriekš neesi varējis aptvert. Un tas tieši tas kaut kā arī paliek atmiņā, un tas ir, un man liekas, tas ir šis Jāņa gadījums. Jāņa gadījums, kad viņš nevis vienkārši atceras to, kas it kā vienkārši izstāstīts, nodevība, cilvēka dēls tiks nodots, bet te ir kaut kas Jānim pēkšņi saslēdzas kopā, jo Jēzus vēl tur tā teica par savu krustu kā par godību, vēl tur teica, vēl tur, un Jāņa evaņģēlijā tas ir īpaši redzams. Un tieši tajā pēdējā nedēļā un pēdējās stundās pirms viņa ciešanām. Īpaši tas spilgti ir 17. nodaļā augstā priestera lūgšanā. Mēs par to runāsim. Un tas mums parāda tādu pilnīgāku ainu. No sinoptiķiem mēs, no pāriem evaņģēlijiem, kas apmēram vienādi stāsti, un ir tuvāki savā stāstījumā, un Jāņa savukārt ir atšķirīgāk, stāv vienīgais maliņā, pārējie trīs ir līdzīgi, to sauc par sinoptiskajiem. No grieķu vārda sinopsis, tāds kopējs skatījums. Opsis ir tāds kopējs skatījums, un sin ir kopā. Ja? Tāds, kur ir kopīgs skatījums uz to visu to notikumu, līdzīgāks. Viņi, šie sinoptiskie evaņģēliji par to vēstīja, tur, kur Jēzus ļoti skaidri par to runā, lai arī mācekļi nesaprot, nevar pieņemt, viņi pretojas, tas viņiem šoks, varbūt tāpēc viņi to tā īpaši atcerējušies. Tad, kad, un tas vēl ir tālu, viņi vēl iet un to nevar saprast, un it īpaši liels tas ir pārsteigums un neticība droši vien nemazināja tiem Jēzus vārdiem, tas, kā viņš tika Jeruzālēmē sagaidīts. Kad viņa ienaidnieki teica, redziet, jūs neko nevarat izdarīt, visu pasauli iet viņam līdzi.
Savā ziņā pravietiski vārdi, jā, viņš ir pasaules pestītājs, un kad viņš tiks paaugstināts, viņš visus vilks pie sevis. Visu pasauli iet viņam līdzi, tikai viņš arī kā tiesnesis velk pa labai un kreisai rokai šķirdams, viens no otriem āžu no avīm. Tā kā stanī ziņā, arī tāds teiciens ļoti zīmīgs. Bet, kad viņš ir tuvu klāt, un tur ir tas Jāņa evaņģēlī paradoks un paradoksums, paradoksalitāte. Ka viņš runā par savām ciešanām kā par godību. Jeruzālēmē viņi saņem ar lielu godu, viņš runā par godu, bet tas gods ir viņa krusta ciešanas un nāvu, un viņš runā par viņu tādos godības jēdzienos. Un patiesībā tā uzņemšana Jeruzālēmē izbeidzas ar pilnīgu negodu un krahu, ar krustu, ar ciešanām, ar cilvēci, es domāju, neveiksmi, bet beigās tā ir debesu godība. Tātad godība izrādās negodība, un negodība izrādās godība. Tas ir tas pretēji domātiem, tas ir tas paradoks. Un Jānis ir uztvēris, un viņam tas laikam kā milzu atklāsmi ir nākusi, ka Jēzus taču runā par savu krustu, bet viņš saka, ir pienākusi stunda, kad cilvēka dēls taps pagodināts. Viņa krusts. Jā. Neviens cits nekad nav ticis pakārts krustā ar uzrakstu Jēzus Nācarietis Jūdu ķēniņš. Jūdu ķēniņš. Un visi redz. Luters savu laiku skaidrodams par bausli, to nebūs zakt, skaidroja tā, arī ar ironiju mazliet. Viņš teica, lielie zagļi tiek pagodināti caur augstu godu, un mazie caur pakāršanu. Vislielākais negods, kāds ir pieķerts zogotu. Turklāt ir laikam nozadzis pietiekami daudz, vai jau neskuro reizi pieķerts, ka vairs nededzina kaunu zīmi vai nenocērt roku, bet pakar. Un tagad šo anonīmo cilvēku pēkšņi visi zina, visa pilsēta pazīst to, kas karājas tirgus laukumā karātavās. Visi viņu pazīst. Viņš top celts augstā godā un atpazīstamībā. Gluži kā mūsu kungs. Tikai ne par zakšanu. Bet kā pestītājs, kā Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Un virs viņa ir uzraksts Jūdu ķēniņš. Jēzus Nācarietis Jūdu ķēniņš. Un viņš tagad par šo ainu saka, patiesi, ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiks pagodināts. Un tas šķiet tik savādi. Viņš karāsies pie krusta, viņš saka pagodināts. Un tas mums māca ticību. Ka mēs nevis skatāmies uz lietām tā, kā mūsu acis to rāda un prāts to interpretē, saprot un skaidro, jo prāts nevar to izskaidrot citādi kā negodu. Šo piesišanu krustā, kur tagad visi tevi redz. Tur kaut kādi mēģināja izlausties līdz tevim, lai tevi ieraudzītu, jo tu biji kļuvis slavens, bet vēl jau nemaz visi tev nepazina. Tad tagad visi redz. Tu būsi piekalts pie krusta. Bet tikai kaunā un negodā likts. Ko no tā var saprast cilvēku prāts? Viņš redz kaunu un negodu. Viņš saprot kaunu un negodu. Bet Jēzus saka,
pagodināts. Viņš ir nācis, lai pabeigtu Dieva darbu, ko Dievs viņam licis ir darīt. Kā viņš par to ir teicis, man liekas, 5. nodaļā. Viņš saka neticīgiem jūdiem: man ir lielāka liecība nekā Jāņa liecība, jo tie darbi, kurus Tēvs man ir devis, lai tos izdaru līdz galam, šie paši darbi, ko es daru, liecina par mani, ka man ir sūtījis Tēvs. Un tie ir tie darbi, kas jānoved līdz galam. Proti, ka tā ir tāda norāda uz to, ka tas, ko Dievs pie radīšanas ir izdarījis, vēl nemaz mums neatver debesis. Vēl nepiepilda Dieva nolūku pie viņa radības, jo radība ir atkritusi, viņa ir grēkā. Bet viņš, Dieva jērs, ir nācis, lai šo Dieva darbu un Dieva nodomu, šo pavēli, mūžīgā dzīvība, mūžīgā dzīves pavēli, lai piepildītu pie visas radības. Tie ir tie darbi, kas viņu ceļ godā, bet viņš to dara, nomirdams pie krusta par pasaules grēkiem, grēcinieku vietā, atdod savu dzīvību par pasauli. Un tāpēc viņš ir iemantojis, kā saka apostols Pāvils, vārdu pār visiem vārdiem. Lai viņa priekšā locītos visi ceļi, virs zemes, debesīs virs zemes un pazemē, un visas mēles apliecinātu, ka viņš ir tas kungs Dievam Tēvam par godu. Vēstulē Filipiešiem, 2. nodaļā, apostols Pāvils tā raksta. Jā, savas pazemošanās dēļ viņš ir celts godā. Caur šo pazemošanu viņš ir visaugstāko godu iemantojis, un mums ir ļoti svarīgi saprast to galveno, kas ir tas mērķis, tas piepildījums, kāpēc tas viss notiek. Un lai mēs visu skaidrotu un ticētu, nevis saskaņā ar to, ko mēs redzam vai dzirdam, cilvēciski saprotam, bet to, ko mēs no viņa vārdiem varam iemācīties. Ko mēs ne no cilvēkiem dzirdam, bet no viņa paša. Un viņš, iedams krusta ceļu, runā par godību. Vēl, protams, atgādinājumam mazliet šo vārdu nozīmi, jo Jāņa evaņģēlijā ļoti svarīgi, viņai ir ļoti maz vārdu, ļoti vienkārši vārdi, bet viņš izsaka visaugstāko saturu. Piemēram, Lūka ir liels vārdu meistars, valodas meistars, tā varētu teikt, ne vārda. Jānis varbūt ir vārda, Lūka ir valodas meistars, jo viņš bija grieķis. Jānis nebija grieķis, viņš domā kā ebrejs, bet runā grieķiski. Un tiem vārdiem ir tas vecās derības nozīmes saturs. Ne grieķu valodas saturs. Atgādinājumam tāda grieķu valodā vārds doksa, godība, nozīmē pamatā viedoklis, kas ir citiem par kādu. Augsts spriedums un ļoti augsts vērtējums par kādu citos cilvēkos. Godību, teiksim, mēs kādu abrīnojam, mēs kādu pagodinām, mēs kādu ļoti augsti vērtējam un cienam. Un visa šī godība sastāv no tā, kas ir citu galvās. Tā varētu teikt. Vērtējums. Tā ir šī grieķu vārda izpratne. Bet aiz šī doksa stāv ebreju vārds kavod, kas nozīmē no darbības vārda kavad, būt smagam. Mums ar palīgdarbības vārdu veidojas, bet viņiem ir darbības vārds, kas nozīmē smagot.
ja būt smagam. Tas nozīmē, ka tur ir neatkarīgi no tā, ko citi par tevi domā vai saka vai vērtē, neatkarīgi no tā, kas dzīvo viņu galvās. Vai tas izriet, teiksim, vai izpaužas kā pagodinājums, kā augsts vērtējums, kā apbrīna. Kā tas te pagānu vārdā skan. Bet tas ir pilnīgi neatkarīgi no tā, kas ir to vērtētāju galvās. Tas ir tas, kas ir šīs personas vērtība. Nu, tas ieskan, piemēram, Mateja evaņģēlijā. Sālamans visā savā godībā nav tā ģērbts kā viena no pļauju liliem. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē smalkas drēbes, dārgakmeņi, tur pērles, tur zelta izšūts brokāts, kur tur Sālamans varēja tā savas goda drēbes uzvilgdams un sapulcinādams visus savus tos galminiekus sev apkārt, kā brīnišķu spožu svītu, ko viņš varēja izraisīt citos cilvēkos. Ka paskatoties uz vienu puķu pļavu, patiesībā sakot, redzīgs cilvēks par to, viņš redzējis, ka Dievs to vienkāršo zāli ir ietērpis graznāk nekā Sālamans ar visām savām pūlēm un meistaru, kā saka, visām lietām ir varējis ietērpties. Bet te ir tas Sālamana godība, tas ir tas viss, kas viņi ir. Nav jau tā, ja jau viņš nebūtu, kas aiz tā stāv. Viņam ir valsts ar vislielākajiem ienākumiem, 666 talenti gadā. Tā bija tā augstākais, tas zelta talenti gadā. Tas ir, pārreitināsim tonnās. Kaut kādas, nezinu, pie 10 tonnām vai kaut kāda, es ļoti, ļoti aptuveni, zelta. Tikai zelts, neskaitot tur, cik tur ir tas sudrabs un viss pārējais, tas ir tikai tīrā zeltā, tas ir viena gada ienākumi. Viss saka, viņš jau ir tik bagāts, viņš ir tāds valdnieks ar visiem, viņam ir miers ar visiem, viņš ir saprecējies un viņš ir tik ietekmīgs kā neviens cits, brauc tur ar viņu pazīties sābas ķēniņiene un tur dārgas dāvanas viņam nes un visi vaicā pēc viņa padoma un viņš ir tik gudrs un viss. Un tas viss ir tā viņa godība, tas viņa svars. Un tās drēbes jau ir tikai, tas tāds kaut kāds izpaudums vēl. Un tā beigās tas sastādās no viss tā kopā, bet tas pamats ir reālas lietas. Viņas nedzīvo tikai citu galvās. Un šeit Jēzus tātad runā nevis par to godu tikai, kas ir kā cilvēku vērtējums no malas, bet viņš runā par to godu, kas ir šī bagātība un svars, kas ir viņam dota caur šo krusta nopelnu. Visa vara debesīs un virs zemes arī kā cilvēkam. Vārds pār visiem vārdiem, kas nav neviena cita vārda, kurā dot pestīšanu. Bet tas viss beigās notiek šajā krustā, un to tur nevar ieraudzīt. To var tikai no vārda mācīties. Un tikai no tā vārda, ka tā ir šī godība, kur viņš tiek pagodināts un nevis aplaupīts un kails piesis krustā un viss, bet ka te ir visa pasaules un dzīvības bagātība šajā notikumā. Un te ir tas, ko Jānis ir sapratis tajā visā. Ļoti dziļi sapratis.
Un ka Jēzus tuvojoties krustam vairs nav runājis par krustu šausmīgos tēlos. Nodots, apspļaudīts, sists, pagāniem tur krustā piesis, nomirs. Jā, var saprast, ka tas saturs ir tas pats, tie notikumi. Jo viņš saka, tēvs, man sirds satriekta, ko lai es saku, tēvs, atpestī man no šīs stundas. Pagodini savu vārdu. Tātad, ka Dievs šo darbu, ko viņš Kristū ir iesācis darīt līdz galam. Un tālāk, tātad viņš saka, patiesi es jums saku, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens. Bet ja tas mirst, tas nes daudz augļu. Šie īpašie vārdi. Mēs to apveidiski lielo tēlaino augļu nozīmi redzam un domājam jau radīšanas stāstu. Visi augi, ko Dievs radīja, bija sēkla sevī. Bet kādi no tiem arī bija, kas nes augļus? Ar ko atšķiras sēkla sevī un ar ko atšķiras augļi? Mēs nevaram lasīt vīģes no ērkšķiem, vīģes no daģiem un vīnogs no ērkšķiem. Vai tad daģiem un vai tad ērkšķiem nav sēkla sevī? Ir. Viņa dzimums turpinās. Ar viņiem ir jācīnās dārzu kopjot. Viņi tā aug, kā tikai. Augļu koki tā neaug. Ar kviešiem neaizaug lauki. Neaizaug. Kaut kā viss notiek pretēji tam labākajiem scenārijiem. Jo zeme ir grēka dēļ nolādēta. Bet tas augļa tēls ir tas, ka tas ir kaut kam citam. Tas nav priekš auga paša. Ja Ābels nemest augļus, vai plūms, vai ķirši, vai citi augļu koki, vai citi svarīgi stādi, kas mums ir vajadzīgi, viņi sen būtu iznīkuši. Viņi dzīvo pateicoties kam? Pateicoties tam, ka viņi mums ir vajadzīgi. Ka mēs viņus kopjam, stādām dārzā goda vietā, ka mēs par viņiem rūpējamies, vai ne? Ja pēkšņi Ernsts un Lidija pārstās rūpēties par visu to, kas viņiem ir tai saimniecībā, tas viss iznīks. Bet tur viss tomēr labi aug pa brīžam, vai ne? Kādas pūles tur jāieliek. Bet taču nekur nekad nekas tā neaug mežā vai kaut kur kā tad, kad labi aug, vai ne? Tajā. Tieši tāpat arī šeit ir, ja tā varētu teikt, Dieva rūpes un darbs un augļi mūsu labā. Kristus nāves augļi. Šai pasaulē grēks un nāve nes kādreiz ļoti varenus augļus. Šī grēcīgā pasaule savā izpaudumā var izskatīties abrīnojam, vai tad ne? Grēcīgās kultūras izpaudumi, viss māksla, viss kopā. Taču, spoži. Es sevišķi apzeltīju. Bet cik vēl daudz pārāk ir tie augļi, kas ir dzīvības augļi. Kuri citādi šai pasaulē nebūtu, kā tikai caur Kristus nāves upuri viņi top. Caur to žēlastību, kas ir viņa miesas un asiņu lielais darbs. Dzēst pasaules grēks un jaunu pasauli Kristū radīt. Un mēs esam šīs pasaules
līdzdalībnieki. Cik tas būs vēl daudz skaistāk par viskrāšņākiem šīs pasaules augļiem. Jo Kristus tur ir pūlējies, un viņa darbs tiks svētīts, un tās pagodinās Dievu. Dievs to pagodināts, vēlāk mēs lasīsim, caur to, ka tādi ļaudis kā mēs nes Dievam augļus. Nekā tur tāda nav, tāda liela. Tas nav tā kā hokejā iemest pasaules čempionātā 20 ripas un tevi sagaida kā varoni te. Tas necili. Bet Dievs saka, tas mani ceļ godā. Par to hokeju viņš neko nav teicis, gan, varbūt, kad arī tas... man par to nav informācijas. Es diezgan šaubos. Bet varbūt es kļūdos. Ir. Bet vai tas ceļ godu pasaules priekšā? Bet vai tas ir tas, ko Dievs, ar ko būs pagodināts, ka viņš pateiks, jā, šis cilvēks ir mani cēlis godā? Tad lai paliek atvērts jautājums, mēs to nezinām, ne mēs tur spriedēji, ne tiesātāji. Bet tas ir tā, vienkārši man ienāca prātā tā kaut kādā vienkārši gadījuma dēļ. Un tātad Jēzus runā par savu nāvi kā par visbrīnišķīgāko, auglīgāko lietu. Viņš ir nācis, lai nomietu. Šīs stundas dēļ viņš ir nācis, kā viņš tālāk saka. Viņš ir nācis, lai nomirtu pie krusta. Viņš ir nācis, lai būtu Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Lai pabeigtu Dieva darbu pie viņa radības. Lai Dieva pavēle, mūžīgā dzīvība, tiktu piepildīta viņa radībā. Jo citādi tas visspožākajā savā izpaudumā un pilnbriedā radības liktenis ir nožēlojams. Bez mūžīgās dzīvības. Un tur visi eņģeļi arī varētu tad par Dievu teikt. Kā tu mūžīgais Dievs uztaisīji tādu tik ļoti nīcīgu pasauli? Bet viņš tak dod viņiem mūžīgo dzīvību, lai sev pagodinātu, un tas notiek ar krustu. Caur to, ka tas kviešu grauds krīt zemē un nes augļus. Un tālāk ir vārdi, pilnīga kontrkultūra, ja tā varētu sacīt. Kas mīl savu dzīvību, tas to zaudēs. Kas mīl savu dvēseli, tas to zaudēs. Bet kas savu dvēseli šajā pasaulē nīst, tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Dzīvība, dvēsele. Te mums ir tagad tāda tulkojuma. Valodas atkal grūtumi, ja tā varētu sacīt, un tie reāli grūtumi. Jo, kur viņš saka, tas, kurš mīl savu dvēseli, pazudinās. Kas ienīst savu dvēseli pasaulē, šajā, uz mūžīgo dzīvību, to paglabās. Protams, šie vārdi jau saprotam diezgan vienkārši. Un izjūtam diezgan vienkārši. Kristiešiem. Pasaulē nē. Bet kristiešiem jā. Mēs par to esam tik daudz mācīti, tik daudz dziedājuši. Ko es mantošu šai pasaulē? Kas te šai pasaulē var būt tāds, kas man tagad tā radīs manī to milzīgu laimi un piepildījumu?
Vispār ilgi dzīvojot ar Kristu kaut kā tā, Eva, sakiet, ko jūs gribat vēl šajā pasaulē? Ko jums iedot? Jebko. Vai tik daudz naudas, vai iespējas, vai, es nezinu, kaut kādus talantus. Sakiet kaut ko, viss jums būs. Šodien taisni domāju. Paliek ar vien smagāk un smagāk. Jā, negribas vairs viņā. Negribas. Kaut visu pasauli dodiet. Negribas viņā vairs būt. Ir jau brīnišķīgi arī te mīļi ļaudis, un nav jau tā, kad mēs sakam pasauli, tad, kad es esmu kristiešu vidū, tad es esmu priecīgs un laimīgs, un savu mīļo vidū es esmu priecīgs un laimīgs, bet tā pasaule ir kaut kas cits. Pasaule ir tur, kur ir, šīs pasaules, grēka lietas, šīs pasaules grēka kopsakarības, vai lietas, kas ir visas, arī šī grēka varā, kas ir. Jā, mēs tikai tāpēc vēl varam dzīvot šajā pasaulē, ka mums ir apkārt, mūsu mīļi ļaudis, ko Dievs mums ir devis, un ir kaut kāda jēga dzīvot, un ir citi kristieši, mūsu brāļi un māsas, mēs esam šeit. Tāpēc tas nav šai pasaulē. Tur mēs varam teikt, tur mēs priecājam, bet tas nepiedara šai pasaulē. Bet šī ir tā lieta, ko kristiešiem patiesībā ļoti viegli ir saprast. Eva šodien par to domāja. Es domāju, katrs no mums ir par to domājis, ka pienāk tāds brīdis, kur kādreiz, kad bija pasaulīgs cilvēks, domā, ja man būtu tas, ja es varētu pasaulīt, ja es varētu, pienāk brīdis, kad viņi pasaka, izvēli, ko tu gribi, mīļo Jāni? Laks maiņi, pueču. Rīgas jūrmalā. Jā. Tā jau mēs arī noticējām, ka tu to šausmīgi gribi, jā. Tā ir. Nav zāli vēl pats. Jā. Redziet, tas ir kaut kā pēkšņi tapis skaidri. Sākumā es domāju, kristiešiem ir kaut kāds tāds brīdis, ka tas viņiem rada tādu zināmu izbrīnu. Kā ar mani pēkšņi tā ir noticis? Ko Ernests saka? Bija tāds izbrīniņš? Jā, pareizi. Es tak nerunāju par sevi, par visiem. Mums tas ir kaut kā tā, agri vai vēl tas tā notiek, ejot ar Kristu. Viņš mūsos ir iededzis citas pasaules gaismu. Ticības gaismu. Jā, vēl tas nav redzams nācis. Bet tas vēl nav nācis redzams, bet viss šis, kas mums ir apkārt, jau mums vairs nepatīk. Tas gan. Tas kaut kā ir notiek. Mums tikai tā šādi, kā jūs izskaidrojat ar kontekstā ar pasauli un mantu un visu, ko jau mēs te izsmējāmies, ir ļoti, ļoti saprotams. Jā? Bet šeit, tā izlasot, varbūt pat pirmo reizi vai kā, kas mīl savu dzīvību. Tā dzīvība, un tad tās domas aiziet, bet Dievs taču man ir devis šo dzīvību, un viss kā. Kaut kā tā, es domāju, tā dzīvība ir. Kā, tas atkal ir tas valodas jautājums, jo tur ir tā dvēsele. Dvēsele. Tur ir dvēsele, tas vārds dvēsele. Bet te ir tas, ka tā dvēsele un dzīvība, tanī kontekstā, viņi strādā kā sinonīmi. Protams, ka tā ir tā problēma, ka no valodas valodā pārceļot nav vienmēr tu nevar viens pret vienu to sajūtu dabūt, kā mēs runājam to par to dzimumu, ja? Vai tā ir cilts vai paudze, ja? Bet tā nav ne cilts, ne paudze, tas ir dzimums. Bet dzimums atkal, viņam atkal nāk citi klāt, citas nozīmes un citi lietojumi, tā varētu teikt, ja? Tā kā tā ir, zinām, problēma. Bet te ir tas, kas to savu dzīvību, jo varbūt te ir, varbūt labāk būtu pat dzīvi, nevis dzīvību likt.
Bet tur ir tā problēma, ka tur ir tas dvēsele, dzīvība, tas viss ir ap šo vārdu psihē, vai šī dvēsele, viņš tās nozīmes, viņas tur tā kā veidojas ap to, ja? Viņas ir dažādas, un viena no viņām, atkal no otras puses, kas savu dvēseli ienīst, arī tā kā nav īsti. Jo mēs taču runājam visu laiku par dvēseles pestīšanu. Mēs runājam par dvēseles izglābšanu. Par to, ka dvēsele ir vissvarīgākais. Tāpēc tur ir tā no vienas valodas otrā pārceļot, tur rodas tādas, jo ieliekot citu vārdu, atkal ir citas blaknes. Tā kā tur ir... Ja tāpat par rokai iet arī seriāls, es zinu, Kandavā ļoti skatās, Vikingi, tāds pasaka, tāda vēsturiski, ja? Un tur vīri mirst ar prieku un citās un cērtās un izpildi šo, ja, kas viņi, tādā ziņā, vai arī kādi, nezinu, musulmaņu stāsti, ja. Tā, es tikai... Jā, ļoti laba piebilde, jā. Un viņa nav tāda nemaz tik vienkārša, jo, protams, ka šis kopīgais cilvēka, tas izmisums vispār šai pasaulē, grēkā dzīvojot, grēka pasaulē, viņš ir tāda kopīgā sajūta. Viņa jau nav tā, ka arī pagāns nevarētu to saprast, ka beigās, tad, ka kaut kas noteikti labāks arī varētu būt par šo pasauli un tā tālāk. Un tur varētu būt tas jautājums atkal gan islāmā, gan tai vikingu, gan jebkurā citā pagānu tajā kultūrā vai sistēmā nekristīgajā. Tur ir tā pati pasaule, tikai bez tām nepatīkamajām blaknēm. Ko tūkstneša dēli iedomājas, kad viņi nokļūst tajā savā islāma paradīzē? Būtībā lietas, kas ir vēl briesmīgāks gandrīz, tā domā, tā kā šai pasauli. Labi, viena lieta jau ir laba, tur vienmēr būs ūdens, jo ar ūdeni viņiem liels problēmas tūkstnesī, ja? Tur būs brīnišķīgi dārzi, un tas arī tūkstneša dēliem ar to ir tur liela problēma. Un tad tur būs tās debesu hūrijas, kas ir tās jaunavas, ar kurām tad tu vari savu seksualitāti apmierināt, jo viņiem jau tur ir kā. Bagātiem ir 4 sievas, un tad 3 ir bez sievām. Un viņiem ar tā kā gribētos, bet tāpēc viņi būtu ar mieru, viņiem pateic, iet nāvē, tad tu tur tiksi, tur tev būs tad daudzas, tā kā tam bagātajam, tikai vēl labākas. Patiesību sakot, tur vēl tālāk visi tie apraksti, kas tur ir, viņi ir Sodoma un Gomora, tur tikai, kā saka, bez sliktajām blaknēm, ja? Tāpat arī tajā vikingu. Kas tur būs? Viņi nonāks Valahallā. Ko tas nozīmē? Viņi kārtīgi, tā kā viņiem patīk šai pasaulē dzīvot, tur dzert, ēst, kārtīgi pierīties, tad izkauties. Šai pasaulē jau tu nevari tā kā, tu vari ēst, bet tev tas vēders ir tik, cik viņš ir, tik tur var, un tad tev jau atkal kaut kur te dur un te sāp un te pūšas, te stīvums, te grab, te čīkst, un tu vairs nevari, vai ne, kaut kādā brīdī. Tu varēsi, katru rīt no jauna. Katru dienu tu varēsi uztaisīt dzīves ar saviem čomiem, pēc tam izkauties, pat varbūt mirt. Tajā arī tajā visā. Un tas viss tā turpinās. Faktiski, kā varētu to dzīvi, kāda viņi ir šeit, tikai bez tām sliktajām blaknēm, ka tu viņu varētu, bet tā ir pasaule. Viņš jau mīl to savu šai pasaulē, tikai tā pasaule viņa, vēl gribētos kaut ko tomēr labāku un tādu ilgāku. Un tur ir tā atšķirība. Tur ir tā liela atšķirība, jā. Ka viņi jau patiesībā neienīst, viņi ienīst, ja viņam pateiktu, bet ja tu to visu tā kā tur dabūtu, tu tagad nebūtu kaut kāds Ibrahīms, kurš nevar atļauties sievu,
Bet ka tu būtu tā kā tas bagātais, kuram ir tās daudzās sievas, un tev būtu arī tur dārs, un tas viss. Jā, viņš teikt, protams. Bet tas, ka viņam tas nav, jā, to tādu dzīvi viņš ienīst, ka viņam tas nav. Un tas iznāk drusku pretēji, nekā mēs runājam. Tas iznāk stipri atšķirīgi. Tur droši vien ir tā būtiskā tā atšķirība visā tajā. Es klausījos par grieķiem bija runa, un man ienāk prātā, kad to Ziemassvētkiem tur viena sieviete, ukrainieti kaut kad, teica, ka, vai priecēja, ka mēs tagad esam grieķu pateicībā, un tad mums tā kalendārs ir tāds pats. Kalendārs pēc vecā, pēc jaunā stila, tas jau visu to lietas būtību neizšķir, jā. Lai Dievs dod, ka aiz visām tām kalendāra lietām arī patiesa kristietība uzplauktu. Jā, tas ir. Jā, un neatkarīgi no šīm kalendāra lietām, protams, viņām ir sava nozīme, sevišķi tādos politiski spraigos, spraigos kontekstos, bet, protams, ka tā nav lietas būtība, bet tāda adiafora, kur reizēm kļūst par ļoti nozīmīgu, jā. Lūk, kas savu dzīvību, savu dvēseli mīl, var saprast šai pasaulē, tas to zaudēs. Viņš ir piesējies pie pasaules. Bet kas savu dzīvību vai dvēseli šai pasaulē ienīst, to pasargās mūžīgai dzīvībai. Šeit ir tā lieta, kas vēl saistās ar grēkatziņu. Es domāju, ka tur ieskanas ļoti skaidri arī tas, ka kristietis, lai arī ar piedotiem grēkiem, lai arī šķīstīts no saviem grēkiem, tie vairs Dievu priekšā šī netaisnība un grēka vaina viņu neapsūdz, taču ar to nevar palikt mierā, ka vēl aizvien viņš ir grēcinieks. Ka vēl aizvien viņš ir tas pats, jā, arī viņā ir, nevar teikt, ka viņš ir viss caur tāds, bet ka viņš sevī savā dvēselē redz, visu to grēku, kas tur vēl ir. Atkal un atkal. Visu to savu cieto sirdi. Visu to savu grēcīgo dabu, kas tik viegli nemaz no viņa neatlaižas vaļā. Un, protams, ka to ar katrs kristietis saprot, ka viņš gribētu no tā tikt vaļā. Ka viņš negribētu palikt šai pasaulē pie visiem viņas priekiem, ne tikai par visiem domājot par tām lietām, ko mēs te iepriekš runājam šai pasaulē, bet arī to savu grēcīgo iedabu un šo grēka vēl, varētu teikt, to grēka klinti un cietu akmeni sevī, nesatricināmo, gandrīz nesatriecamo, ar kuru viņš pats nomokās, varbūt, ka iepriekš viņš to nejūta, bet tagad viņš to jūt. Tas arī noteikti šī grēkatziņa ir ietverta šajos vārdos, kas savu dzīvību vai dvēseli šai pasaulē nīst. Tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Tas meklēs Dievu žēlastību, tas meklēs grēku piedošanu, tas meklēs šajā žēlastībā būt, dzīvot un staigāt. Un tam ir mūžīgā dzīvība. Un tālāk pēdējo pantu vēl, kas man kalpo, lai seko man, un kur es esmu, tur būs arī mans kalps, kas man kalpos, to mans tēvs godās.
Nu, būtībā tas ir tas pats, ko mēs sinoptiskajos evaņģēlijos lasām, ja kas grib man sekot, lai ņem savu krustu un lai seko man. Tā ir šī kalpošana. Kristus dēļ pacies šīs pasaules bēdas, skumjas, arī paši to savu grēcīgumu apziņu. Un šeit ir tas vārds kalpo. Jaunajā derībā grieķu valodā tiek lietoti vairāki vārdi, kas mums tiek tulkot kā kalpo. Tāpat kā vairāki vārdi tiek tulkot kā kalps. Nu vēl kādreiz vecajos tulkojumos bija sulaiņi. Mēģināja tā kā, tādi. Bet jūs zināt, tie sulaiņi tā kā tam, viņi kaut kādu ar savu tādu piegaršu, pieskaņu, ar kaut kādu tādu, es nezinu, kungu un kalpu laiku tādu, kas būtu tāds, kas dzīvo mājā un pakalpo, tur, teiksim, zīda zeķes pienes un kungam kurpes vēl kājās un zābakus novelk un staigā kaut kādu parūku galvā tādā. Jā, kaut kas tāds, viņš uz tas sulainis, viņš, kaut kā tās nozīmes, kaut kādas tādas blakus nozīmes, tādas nepārāk tādas labas. Bet tur ir šie vārdi, kas ir latviešu valodā gandrīz tas neparādās, vergs, kalps, jā. Tā kunga kalps. Būtībā tā kunga vergs. Es, apostolis Pāvils, Kristus kalps. Kristus vergs. Tur rakstīts. Tas vergs ar mums ir tāda slikta nozīme. Tāpēc mums tas kalps, un tāpēc mums ir drusku jātiek skaidrībā, tad kas tur par vārdu īstenībā ir. Un te ir tas vārds, kas mums ir labi pazīstams, diakonos. Diakonein, tas ir. Mēs viņu pazīstam draudzē diakonī, tā ir tāda mīlestības kalpošana. Ar ko viņa atšķiras no citiem kalpiem? Vergs ir tas, kurš, tā kā viņš nevar, viņam tas ir, viņš ir tā kā manta, tā kā īpašums, viņš nevar, viņam nav izvēles tur darīt vai nedarīt. Tad vēl ir kalpi, kas ir algotie kalpi, tie var izvēlēties. Protams, viņam maksā par to, viņš ir ieinteresēts, viņš šīs samaksas dēļ strādā, algādzis, ja, kalps. Bet viņš var izvēlēties arī citam kungam kalpot, jo viņš ir brīvs aiziet, viņš ir naudas dēļ. Bet šis diakons, šis diakonēn ir šis, var teikt, brīvprātīgais, labprātīgais, bez atalgojuma, tāds, kas kalpo. To pasauli nevar saprast. Kādi tik kuriozi nav bijuši. Pēkšņi viena kundze, kas saka, tā kā draudzē deguntiņu bija iebāzus, un tā viņa saka, nevar jau būt, ka tai draudzē visi tie svētdienas skolotāji un visi tie, ka tie visi pa brīvu viņam noteikti kaut ko maksā. Vai tiem, kas kaut ko dara. Tur vispār vajadzētu to baznīcu pārbaudīt, kur tie taču neuzskaitītie līdzekļi tur kaut kādi. Un ir kāds cilvēks, kuram galva savā vietā, viņš ir kā saprot, bet viņš visu saprot pasaulīgi. Viņš nesaprot, cik tas ir ārkārtīgi spēcīga lieta, šī vienkārši kalpošana. Ka Eva atved Andri, nevis tāpēc, ka viņiem par to maksā, vai kaut ko, jā. Bet tāpēc, ka mīlestībā kalpo, tas ir tik saprotami, vai ne? Kristīgā draudzē. Bet cilvēks no malas, viņš tur, tā nevar būt. Un tad viņš meklē, kas tomēr ir tas atalgojums kaut kāds, kas tur ir kaut kāda ieinteresētība, intereses, savtīgums, jo tas nevar būt bez savtīguma. Viņš nepazīst tādu.
It kā pazīst, bet, ne starp svešiem cilvēkiem, starp radiem, skaidrs, tur ir savējie, tur es varu kalpot, kā saka, nesautīgi, tāpēc, ka tas ir man brālis vai māsa vai māte vai tante. Bet šeit taču nav ne brālis, ne māsa, bet ir. Ir. Jā. Bet tikai ne pēc pasaules radniecības, jā. To pasauli nesaprot. Šo baznīcas lielāko kalpošanu, diakoniju. Par tādu kalpošanu šeit Jēzus runā. Un, protams, kā tad mēs viņam kalpojam? Ko jūs esat vienam no šiem mazākiem darījis? To jūs man esat darījuši, saka kungs tiesas dienā. Jo viņam pašam nevajag. Lai viņš būtu savs draudzes vidū, viņa nevajag kā Andri paņemt un atvest uz baznīcu. Bet viņam vajag, lai Andri atved uz baznīcu. Lai Ilmāru atved. Lai kādam citam kaut ko nodod. To viņam vajag. Jā, protams, ir jau vēl arī viņa vārda kalpi, kas liecina par viņu. Tas arī, un arī tie, kas ir, varbūt nav šajā vārda kalpošanas amatā, tie vienalga tanī ziņā par viņu liecina un runā, un arī ir līdzdalīgi šajā visā. Un tas rada pavisam citus ļaudis. Tādus ļaudis, kas pagodina Dievu, un tādus ļaudis, kurus Dievs, es to nevaru saprast ar savu prātu, bet kā tas ir, ka Dievs uz mums mūžībā rādīs un būs lepns ar mums. Es to nevaru saprast, es tikai zinu, ka Jēzus vārdu tā saka. Mazliet, varbūt tāda maz spraudziņa, kur tā kā iespīd kaut kāda saprašana. Viņam taču tomēr ir izdevies pie mums kaut ko izdarīt tādu, ne kaut ko, bet kas vēl mūžībā turpinās. Kur nekā tāda nebija, bet viņš to ir izdarījis. Un šeit ir, kas man kalpos, to mans tēvs godās. Dievs tiek pagodināts ar to, ka ļaudis iemanto mūžīgo dzīvību, paliek mūžīgajā dzīvībā un to par viņa dēla brāļiem un māsām. Tas ir tas, ko Dievs metīs sejā velnam tiesas dienā. Kur vēlams teiks, nē, tie ļaudis, nē. Un vienreiz viņam taču toreiz tur ēdenē izdevās. Tu aizēji Dievs atpūties, tu redzēsi, kāds ir tas cilvēks, ko tu radīji. Tas bija Jāba. Nē, tas jau ir ēdenē. Pie Jāba tas turpinās, un tur mēs redzam, ka tur jau Dievs viņam met sejā. Ar visu to, kas notika ēdenē, Iebs palika ticībā. Jā. Redziet, te ir tie vārdi, kas pēkšņi tik lieli un tik vareni, it kā nesaistīti. Bija daži grieķi, jo Kristus ir visu cilvēku pestītājs. Tā ir tāda zīme, kas norāda, viņš nāca pie saviem, te nepieņēma, bet šī evaņģēlija, tas ir viens no galvenajiem tematiem. Bet tiem, kuri viņu pieņēma, viņš devā varu, vaļu. Kā mums pagaidiet, kā mums bija stulkots? Paskatīsimies 12. pants. Tiem, kur viņu uzņēma, ticēja viņu vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem. Mēs ļoti
esam gludi iztulkojuši. Viņš ļāva tiem kļūt par Dievu bērniem. Nu, lūk. Te apstāsimies. Un nākamgad turpināsim. Tas būs tikai nākamgad. Vai ir vēl kādi jautājumi? Tas jaunās derības visas grāmatas, viņas nav arī rakstīts jau uzreiz grieķiski, viņas kāds ir tulkots? Es domāju, ka viņas ir rakstītas. Piemēram, Lūka noteikti rakstīts grieķiski, jo Lūka bija grieķis. Jautājums varētu būt par kaut kādu, ja tā varētu teikt, tādu īso versiju, kas ir ņemta par pamatu visiem evaņģēliem. Marka, Lūkas un Mateja. Un ir daļa, kas uzskata, Marka ir par pamatu. Un tad ir daļa zinātnieki 19. gadsimtā par to ļoti iespringi domāt un pētīja, un tad bija pētījumi un disertācijas un profesori un tā tālāk, kuri viena daļa apgalvoja, ka ir kaut kāds avots mums nezināms kvelle, kur ir viss tas, kas ir kopa, kas ir gan visos sinoptiskajos evaņģēlijos, gan pie Mateja, Marka un Lūkas, kuru katrs no šiem evaņģēlistiem ir apaudzējis ar kaut kādu savu materiālu specifisku. Tā viņi saprata toreiz teoloģiju. Un tad viņi teica, ka iespējams, ka tas mums nezināmais kaut kāds teksts ir bijis arameiski. Vai bija, vai nebija. Par Marku visvienkāršākā veidā varētu domāt tā, ka Marku ir, Marks, kas bija Barks, bija Pētera radagabals, kurš bija viņa tulks. Un viņš bija vienkārši tik daudzreiz dzirdējis, kā Pēters runā arameiski. Jo tulks jau bija, kāpēc nebija vajadzīgs tulks? Tāpēc viņš tur grieķu vai latīņu valodu viņš tik labi tā kā nezināja. Un tā bija tā kā tas radagabals, Marks, kurš tā kā var iztulkot. Nepārāk labā grieķu valodā, tā ir ļoti slikta grieķu valoda, bet tā, lai grieķiski runājuši var saprast. Ja? Varbūt paši grieķi nevar saprast, bet tas tāpat kā to angļu valodu, kurā runā somi, latvieši un krievi, varbūt angļi nevar saprast, bet ungāri un poļi saprot. Tāpēc, ka viņiem ar angļu valodu nav dzīvā. Ja? Apmēram tāda pati ir tā Marka evaņģēlija grieķu valoda. Un tur ir tā viņš ir tapis. Jānis ir uzreiz teicis grieķiski, un viss noslēpvainākais ir Matejs savā ziņā. Viena daļa arī uzskata, ka viņam ir bijis varbūt kaut kāds aramiešu oriģināls sākotnē, cits saka, nē, ka nav bijis, ka viņš arī rakstīts grieķiski. Neviena ne otra nevar pārbaudīt, varbūt debesīs kādreiz to uzzināsim, ja vispār par šādām tēmām iespringsim. Pāvils tas skaidrs grieķiski. Jā, viņš ir skaidrs, viņš ir grieķiski. Bet arī viss tie, kā mēs runājuši, Pāvila vēstules jau nav Pāvila rakstīts, Pāvila diktēts. Viņš runā. Viņš runā svētā gara iedvesmā un kāds raksta. Un tad, lai nebūtu tā, kā aiznes tā kā kaut kādu rakstu un pasaka, tas ir no Pāvila, kā bija Tesaloniķiešiem. It kā manā vārdā rakstīta vēstule. Tad pēc tam viņš ir centies kaut ko uzrakstīt arī ar savu roku, un tie, kas pazina viņu rokrakstu, teica, jā, tas ir Pāvils. Redziet, ar kādiem lieliem burtiem es esmu savu roku uzrakstījis. Protams, ka tas oriģināls nav saglabājis, bet tas, ko viņš aizsūtīja, tur bija. Jā, tā kā tā grieķu valoda ir tik zīmīga, un tā kā, tāpēc šī epizode ar tiem grieķiem, kas tur uzradās, tā parāda to
visu pasaules tautu ilgas savā ziņā pēc tā evaņģēlija, ka tas tik tiešām atvēra sirdis, prātus un durvis ar evaņģēliju izplatība visā pasaulē. Ja nebūtu bijusi tā helenizētā pasaule, tā Maķedonijas Aleksandra iekarotā un viss tā kultūra, helēniskā kultūra visās impērijas, kā saka, nomalēs ieviesta. Jo tas ir sens stāsts par to, ka Puškina ielai jābūt visās Padomju Savienības pilsētās lielākajās. Un Ļeņina pieminekļiem ir jābūt visur. Smiltenē, gan Aizputē bija Ļeņina piemineklis. Jā. Katrā vietā jābūt. Tikai tur nebija Ļeņinekļi, tur bija Afrodītis un tur bija vēl kaut kas tur tādi, ja, tur tās kultūras zīmes, ja, kas tur bija. Ja. Un līdzās grieķu valodai tas radīja tādu telpu, kurā varēja ar vienas valodas palīdzību tas evaņģēlijs izplatīties ļoti daudzās tautās, visas tālākajās vietās.